Re, viss ēters ir te! Un gandrīz mēnesi pēc Bučas pilsētas atbrīvošanas vietējā kapsētā daudz jaunu kapu kopiņu un joprojām ikdienu parādās vēl. Pat laban ir zināms par vairāk nekā 400 Bučas civiliedzīvotāju nogalināšanu. No Bučas ziņo Latvijas televīzijas korespondents Gīns Amoliņš un operators Agars Kovaļevskis. Bučas kapsētā katru dienu ar vien jaunas kopas. Glabā gan mierīgos iedzīvotājus, kas atrafti miruši, arī Krievijas spēku noslapkavoti, gan Ukrainas kareivis, kas gāja bojā kaujās. Gan drīz mēnesi pēc Bučas un citu Kijevas piepilsētas atbrīvošanas bēres ar vien turpinās. Mirušo atrašana, identificēšana, tas prasa laiku. Āla Aleksejeva apglabājusi savu vīru Juriju un viņa draugu, abi apsargāja blokposteni. Они пропали 5 марта, они были на территории оккупации. Viņi pazūd 5. martā, tobrīd atradās Krievijas okupācijas teritorijā. Cerējām, ka varbūt nokļuvuši gūstā, bet mirstīgās atliekas atrada tikai tad, kad atbrīvoja teritoriju. Mirstīgo atlieku bija mazliet, viņus nevarēja identificēt. No brīža, kad atrada mirstīgās atliekas un kad viņu atpazina, pagāja 10 dienas. Bet pa to laiku atradās arī viņa draugs. Praktiski kopā ar vienas dienas starpību apglabājām. Masu kaps pie Bučas Andreja pirmsauktā baznīcas, kas tika atrafts pēc Krievijas karaspēka aiziešanas, jau aizbērts. Tajā tika atrafti 117 līķi, starp tiem 30 sievietes un 2 bērni. Citi bija tuvu nāvei. Ar 64 gadus veco Nikolaju Zavorotniju tiekamies pie viņa nodigušās mājas, no kuras tagad palikuši tikai pamati – lādiņu trieciens. Te blakus paša mājai dzīvojuši viņa bērni. Zavorotnijas stāvta kaptuveni 3 dienas bijis krievu gūstā, kas viņu līdz ar citiem izmantojuši kā dzīvo vairogu. Mūs savāca un tur stāvējām kā dzīvais vairogs. Mūs tur izcina un nolika vietās, kur šāva Ukrainas bruņoties spēki. Tā, ka viss ir bijis. It kā labi dzīvojām, bet uz vecumdienām vēl zem lodēm bija jāstāv. Tāpat kā daudziem citiem pilsētā, arī viņam ar sievu personīgi pazīstami, kas gājuši bojā no krievu lodēm. Людей постреляли ни за что, ни про что. Cilvēks nošāva ne par ko. Vienkārši brauc prom un izklaidējās. Padzīvojusi sieviete mums pazīstam, gatavoja tur ēdienu, no muguras nošāva. Mums te vecītis dzīvoja blakus. Ak, tu Dievs, dzērājiņš, nevienam neko sliktu nekad nebija izdarījis. Vienkārši mājās ar automātu nošāva. Iela, uz kuras Bučā pēc Krievijas karavīra aiziešanas pavērās šausminošas sainas ar nošautu cilvēku līķiem, tagad ir tūkša. Taču darbs, lai saukt pie atbildības tos, kas vainīgi par vairāku simtu cilvēku nāvi, turpinās. Gīns Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Bučas, Ukrainā.